Es teicu sveicināt sporta draugi, vēlreiz LV Floorball līga vīriešiem. Otrā pusfināla sērijas spēle. Šoreiz otrs duels no Ulbraks sporta kompleksa tiešraidē. Šovakar otrā translācija sporta centrs komā televīzijā. Starp mainiekiem trio, bet Ulbraku un Floorball klubu Valmieru. Un Gribas cīnoties par bumiņu laukumu stūrī. Pārkārt noteikums Lūka Jūras Gribas. 30. Numurs dzeltenā sarkanajās formās spēlējušiem mainiekiem. Un pirmie vārti! Tās baloža metiens pat aiz vārtu, aiz laukuma centra līnijas. Un vārtu priekšā bumiņu iespējams pielabo Mārtiņš Broks. Skatīsimies atkārtojumā Lūk Ivo Balonis. Metiens no laukuma centra un bumiņi ir vārtos. Alsaus stīprais uz laukuma stūri Eglītim. Lāsaus pieslēdzas uzbrukumam, spēlē gan ārā uz Liepiņu. Un pēc viņa metiena pirmais pie atlaicošās bumbas ir Lauris Alves stiprais. Valmiera dubulto pārsvaru otrās trešdaļas otrajā minūtē. Kad no vārtu priekšas Ivar Tišreit pārspēja attēlā redzamais Lauris Alves stiprais. Arī valmierieši pašaizliedzīgi bloķē Bulāna raidījumu. Alpi iespēlu uz Broku, kuram neizdodas izdarīt metienu. Vilks tiek pie bumiņas. Laukuma centra met. Un te pašaizliedzīgi nospēlē mainieki. Taču Kaiņš atkal ir pirmais pie atlaicošās bumbas. Un valmierieši gūst jau otros vārtus otrās trešdaļas sākumā. Pēc patāla šķietā Liepiņa raidījuma Kaiņš ir pareizajā vietā, pareizajā laikā. Atgriež tā pie trio, bet Ulbraks komandas. Un te bija īstam epizodu Jurševskim. Varēja izveidoties vārtu priekšā, un tad jau Eglītis izskrien viens pret viens. Un būs noraidījums. Noraidījums Reino Ješēvicam ar sekojošu soda metienu. Meistarības pietiek, tā kā ļoti interesants duels. Vērojam. Ivars Dišreits, dāmas un kungi, notur trijo, bet Ulbrakai 1-3 vārtu deficītu. Tie galā Dišreits ar šo Ivo Baložu sodu metienu. Ar augstu nūju nospēlē pie laukuma apmals Petrovskis. Tas ļauj Valmierai ātri atgriezties trijo, bet Ulbrakas komandas aizsardzības zonā. Mest precīzi, Ints Vilks daudz nevilcinādamies izdara. Precīzu metienu tālajā apakšējā vārtu stūrī no kreisās laukuma puses un izmanto skaitlisko vairākumu pirmoreiz šajā spēlē viesi. Broks viens pret diviem spēlē un Kaiņš pirmais pie bumiņas. Dišreits glābi nākot ārā no vārtiem. Lukāts atrasinājums šajā epizodē, bet jau pret uzbrukums mainiekiem. Kas par momentu un vārti! Beidzot pirmos vārtus šovakar gūst arī mainieki trijo, bet Ulbraka. Otrās trešdaļas 17. Minūtē beidzot Gavilē arī daudzie mainieki komandas atbalstītāji skatītāji tribīnēs. Ar grūtībām, bet tomēr ar spēju reaģēt uz Ceriņu raidījumu. Vēlreiz Ceriņš. Jau piespēls Čuzuli, kura metienu bloķē Balodis. Un tā piespēls Broku viens pret viens pret Dišreitu vārti! Skatāmies vēlreiz atkārtojumā. Lūk, kāds bloķēts metiens Balodim un Broks jau šķiet dežūrēja uz centra līnijas. Valmierieši spēlē augšā uz Eglīti. Lielisks moments klātem un vārti! Lūk, kāds pretuzbrukums šita jau, kad visas briesmas ir galā, jo Kārkliņš nokontrolējis bumiņu laukumu stūrī. To pieturēs, taču piespēlē plātem uz vārtu priekš, kurš inerces spēc arī spēj tomēr izdarīt metienu. Čuzulis piespēlis Ceriņu un vārti. Atbilda ar vārtu gūmu mainieki. Un tas notiek vien pāris sekundes pēc Valmieras komandas vārta guvuma, kad ar spēcīgu precīzu metienu izšauj Ēģus Ceriņš.
mums abos pusfināla pāros zemāk stāvošās komandas pēc regulārā čempionāta beigām ir uzvarējušas regulārā čempionāta līdervienības. Nu, ko jo interesantāk sākusies šī te pusfināla sērija, pusfināla kārta Latvijas LV virslīgā vīriešiem. Un ar lielu interesi gaidīsim jau rītdienas spēles, kad abas sērijas turpināsies kā lielvārdē, tā arī šeit Ulbrokas sporta kompleksā.